Re, viss ēters ir te! Pirmo reizi īpašā konkursā noskaidrota Rīgas gardākā svētku kūka. Svinot galvaspilsētas 821. Dzimšanas dienu, šogad pilsētnieki varēja baudīt plašu svētku un izklēdes programmu un nobaudīt gardas speciāli Rīgā izceptas kūkas. Tas sarūpēja pilsētas iedzīvotāji un nesa uz Vecrīgu žūrijai vērtēšanai. Plašāk Vitas Ānstretes reportāžā. Visas dienas garumā Vecrīgā notika grandiozs Rīgas dzimšanas dienas pikniks, un viens no tā gaidītākajiem notikumiem bija konkurss par Rīgas dzimšanas dienas gardākās kūkas titulu. Pirmo reizi svētku rīkotāji aicināja pilsētniekus izcept kūkas un atnest tās uz doma laukumu. Lauku torti ar pētergaili izcepusi lāsma. Liels izaicinājums bija torti karstajā laikā šurp atgādāt, lai neizkūst. Šoreiz gribēju izmantot to iespēju uzcept kūciņu Rīgas gadadienai tādam gadskaitam, kas ir 821. Tāda iespēja bija jāizmanto. Tā ir tāda klasiska lauku kūciņa. Ar tādiem klasiskiem biskvītiņiem un ar ļoti daudz improvizācijas, jo godīgi. Man nav, es īsti tagad nestādos priekšā, kā viņam varētu garšot. Citronu krēms kopā ar tradicionālo varīto krēmu trīs žūrijas ekspertu vērtējumā garšoja labi. Un visas citas kopā, veselas sešas, tortes tāpat. Un griežot viņu uz pusi, mēs redzām, ka tur ir brīnišķīgs apjoms ar šokolādu un apakšā ir ievārījums. Šokolādes, kokusriekstu, aveņu un vēl citas garšas. Arī noformējumi visdažādākie, bet kura kūka uzvarēs konkursā? Un mums ir pilnīgi skaidrs, ka pirmo vietu tiešām 5 minūšu stīvā diskusijā saņem Doma baznīca. Šo kūku, kuru rotā ēdama Doma baznīca, izcepusi Marija. Viņa vēlas kļūt par konditori. Par dekoru varbūt tas ir mana viens sliktāka kūka. Tāpēc, ka man nebija ļoti daudz laiku ar dekoru, bet es domāju, ka dekors nav ļoti svarīgs un vissvarīgais ir garšīgi. To, ko tas ir garšīgais. Kas ir tā slepenā sastāvdaļa? Tas ir aveņu ievārījums, klasiskais biskvīts un krems sirs, kā Filadelfiju un krems sirs. Cilvēkiem patīk uz svētkiem cept kūkas. Ir vienkārši atnācu. Leduskapi vajag, jā. Rīgā vajag leduskapi priekš kūkām. Tieši tā. Visas bija garšīgas. No visas bija skaistas, garšīgas, izskatīgas, perfektas. Un kas gan būtu dzimšanas diena bez tortes? Plānot šādas sacensības rīkot arī turpmāk, aicinot pilsētniekus ne tikai baudīt svētkus, bet arī pašiem tos radīt. Vita Anstrete, Ārķems Kočarjans, Latvijas Televīzija.